Par populāro rakstnieci jēkabpalieti Annu Skaidrīti Gailīti nu ir izveidota dokumentālā filma, kas stāsta par rakstnieces radošo darbību un viņas ieguldījumu Jēkabpils apkārtnes iedzīvotāju likteņu iemūžināšanā. Filmu veidojusi Latgales reģionālā televīzija. Scenārija autore ir Velta Puriņa, bet operators Vitālijs Duderēnoks, kurš arī filmas pirmizrādes pasākumu iemūžināja video materiālā. Uz filmas pirmizrādi bija ieradusies gan galvenā filmas varone, gan filmas pasūtītāji, Jēkabpils pilsētas pašvaldības pārstāvji, gan Annas Skaidrītes Gailītes radi draugi un daudzi citi rakstnieces talanta cienītāji. Pati filmas varone atzīst, ka sākumā ideja par filmēšanos viņai ļoti nepatika. Es jūtos ļoti samulsusi un es domāju, nu tāda, atkal tāda izrādīšanās un tāpat taču tajās 45 minūtēs jau nevar to būtiskāko pa visu dzīvi, nevar jau izstāstīt neko un tad, jā, pagājušā gadā mums tās sarunas sākās un tad tur tiešām nekas nesanāca un es jau biju ļoti laimīga, ka viss ir beidzies, bet izrādās, ka nē, ka to pavasara atkal sākās. Sarunas un ka tomēr to filmu, un ja man, tad, kad man pateica, ka tas ir vajadzīgs pilsētai, ka tas ir vajadzīgs mūsu novadam, un ka tas ir kultūra vēsturei, un ņemot vērā to, ka nu, es esmu diezgan izpildīgs cilvēks, un tāds, kas pienākuma cilvēks, nu, es domāju, nu, ja to vajag, nu, tad, nu, labi, nu, tad es to, lai tas tā notiek. Par rezultātu rakstniece ļoti apmierināta, lai gan atzīst, daudz no viņas dzīves palicis ārpus kadra. Tam piekrīt arī filmas veidotāja Velta Puriņa. Tā kā arī jau Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs teica, viņš jau gan labāk ziņu ar Skaidrīti kopā ir dzīvojis un šeit kopā strādājis pilsētas labā daudzas gadus. Viņš teica, es zinu, ka viņa vēl nav atvērsies pilnībā. Bet es arī zinu to, ka mums vienkārši laiks bija limitēts un mēs sapratām, ka stāstot par Skaidrīti šajā reizē, tas, kas paliek vēsturē, ir jāpastāst par Skaidrītes grāmatām, jo grāmatas ir viņas dzīve šobrīd un tie cilvēki, kas veidojuši šeit ir vēsturi novadā, tie ir viņas grāmatu varoņi. To, ka daudzas Annas Skaidrītes Gailītes personības šķautnes palikušas neatklātas pēc filmas noskatīšanās, teica arī viņas radi un draugi. Skaidrīte ir tik daudz šķautņaina, ka būtībā nav nemaz tik daudz cilvēku Latvijā, kas tik ļoti pārzina aušanu, adīšanu, izšūšanu, ēst gatavošanu, mazbērnu audzināšanu, dārza ravēšanu un puķu būšanu. Ja? Un es domāju, patiešām, es, protams, lepojos, bet zinot Skaidrītes darba spējas, zinot aprīnojamo enerģiju viņas, var tikai pabrīnīties, vai viņai vairāk kā 24 stundas, vai viņa kaut kā to dienu, kā viņa sadala to dienu. Lai atbildētu uz šo un vēl citiem jautājumiem par Annas Skaidrītes Gailītes dzīvi, varētu veidot vēl vienu filmu, lai gan pati rakstniece smeja, ka jau tagad par viņu ir safilmēts vesels seriāls, no kura filmā iekļauta tikai neliela daļiņa. Tomēr tā ir ļoti nozīmīga viņas dzīves daļa, kas arī nākamajām paudzēm vēstīs par rakstnieces spēju šķetināt cilvēku likteņus un pierakstīt tos citiem saistošā veidā. Kā Skaidrīte stāstīja par to, par savu grāmatu varoņiem. Tas bija tas interesantākais, kas ļauj man saprast to, ka cilvēku likteņos nekas nav izskaistināms, nekas nav pieliekams, nekas nav apgāžams, tikai vien ar cieņu papildināms un ar mīlestību papildināms. Un to arī Skaidrīte šodien apliecināja, ka katru varonu viņa mīl, un tas izsaka ļoti daudz, jo viņa pret to izturs ar cieņu, lai kāds nebūtu varoņa liktenis šajā pasaulē bijis, cik grūts, citreiz arī neģēlīgs cilvēks ir bijis. Bet viņš nav pelnījis šās dienas varbūt nosodījumu un bargumu, viņš ir pelnījis izturēties ar tādu pietātu pret viņu. Drīzumā ik viens interesants jauno filmu par Annu Skaidrīti Gailīti varēs noskatīties Jēkabpils pilsētas pašvaldības mājaslapā www.jēkabpils.lv. Sandra Paigrikāne, Vladimirs Baltans, Vidustaugavas televīzija.